Latvijas sarkanā krusta Jēkabpils komiteja regulāri vāc ziedojumus, lai Ziemassvētkos sniegtu finansiālu atbalstu kādai čaklai un kārtīgai ģimenei. Šogad šai tradīcijai aprit 10 gadi, un īsi pirms Ziemassvētkiem sarkanā krusta telpās norisinājās sveikšanas pasākums. Ar iedzīvotāju atbalstu sarkanā krusta ziedojumu kastītē savākti 200 eiro. Tādējādi organizācija šajos Ziemassvētkos var iepriecināt divas Jēkabpils ģimenes. Katra ģimene saņēma 100 eiro. Tas, protams, ir ļoti liels pārsteigums, negaidīts tiešām. Cik jūs bērniņu ģimene ir? Trīs bērni man ir. Vecākajai ir 8 gadi, puikam ir 3 gadi un mazākajai tikko palika gadiņš. Ja tri ribonka? Man ir 3 bērni, vecākajiem ir 14 gadi, 4 gadi un 3 gadi. Kā vērtējat šo dāvanu Ziemassvētkus? Vispār bija šoka vakar mani piezvanīja un teica, ka būs dāvana negaidīju. Naudas dāvanas ģimenes var tērēt pēc saviem ieskatiem. Latvijas sarkanā krusta Jēkabpils komiteja arī ikdienā sniedz dažāda veida atbalstu cilvēkiem, kuriem nepieciešama palīdzība, piemēram, piedāvājot drēbes, kuras ziedojuši iedzīvotāji. Organizācijā gan uzsver, ka sabiedrībā nereti trūkst ziedošanas kultūras. Ziedotājiem jāņem vērā, ka netiek pieņemts netīrs, novalkāts un saplēsts apģērbs. Drēbēm jābūt mūsdienīgām, bez caurumiem un netīrumiem. Tāpat arī apavi jāziedo tīri un labā stāvoklī. Latvijas sarkanā krusta Jēkabpils komiteja atrodas Rīgas ielā 201. Darba laiks ir darba dienās no 9:00 līdz 15:00. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Deņļevičs, Vidzdaugavas televīzija.